Labdien! Labdien! Šodien runāsim par 21. Gadsimta izaicinājumiem mūsdienu jaunietim. Globālais pilsonis un globālā pilsoņa atbildība par preču ražošanu, kas paredzētas viņa komfortam un vajadzībām. Runāsim arī par mobilo telefonu, kā mūsdienu atpazīstamāko globālo ierīci un 21. Gadsimta populārāko preci. Par 21. Gadsimta izaicinājumiem šobrīd jādomā ikdienas. Informācijas un komunikāciju tehnoloģiju attīstības temps. Tādēļ jākļūst par pilntiesīgu informācijas sabiedrības locekli. Nepieciešamas praktiskās darba iemaņas tehnoloģiju lietošanā. Tādēļ jāgūst daudzveidīga mācību darba pieredze. Jāprot sadarboties ar citiem problēmu risināšanā. Jāgūst intelektuālās darbības brīvības un pieredze demokrātiskajā sabiedrībā. Un, protams, jāatrod motivācija savu spēju atbilstībai. Tādēļ jāgūst pieredze profesijas izvēlē un tālākajā izglītībā. Mūsdienu jaunietis globālais pilsonis? Jā, globālais pilsonis. Jā, jo apzinās plašo pasauli un izprot savu lomu tajā. Globālais pilsonis, ja respektē un novērtē dažādību. Izprot pasaules kopsakarības. Globālajiem pilsonim jāpiedalās sabiedrības dzīvē gan vietējā, gan plašākā līmenī. Protams, vēlas darboties līdztiesīgas un ilgspējīgas pasaules labā. Un arī jārīkojas atbildīgi un nav jāsamierinās ar sociālo netaisnību. Mūsdienu preču ražošana. Ko tā sevī ietver? Protams, resursus. Izejvielas. Modernie atkritumi rodas. Jādomā par jēdzieniem taisnīgums. Protams, arī resursu godprātīga sadale. Un arī tāds jēdziens kā bērnu darbs. Globālais pilsonis un mobilais telefons. Ko tu par to zini? Mobilo telefonu numuru skaits pasaulē jau panācis iedzīvotāju skaitu, tātad 7 miljārdus. Par to liecina ANO Startautiskās telekomunikāciju savienības dati. Pa vienam telefonam taviem vecākiem, viens tev pašam, taviem draugiem, gandrīz katram Latvijas iedzīvotājiem ir viens mobilais telefons. Tie pat ir kļuvuši par ikdienas nepieciešamību. Mēs izmantojam tos, lai sazinātos, lai izklaidētos, lai dalītos ar ziņām. Video, audio un attēliem Facebookā, Instagramā, Twitterī un draugiem LV. Mobilajā telefonā varam plānot, rēķināt, rakstīt esejas. Protams, tos varam izmantot ķīmijas un fizikas uzdevumu risināšanai. Varam noteikt savu geogrāfisku atrašanās vietu un daudzas citas vērtīgas lietas. Bet, protams, pastāv risks tajā ienirt un pazust uz nenoteiktu laiku. Vai tev tā ir gadījies? Tomēr šodien mēs vairāk vēlamies parunāt par to, vai esi kādreiz domājis, no kā gatavo mobilos telefonus, kādas izejvielas tiem nepieciešamas, kurās valstīs tās iegūst. Kas notiek ar mobilajiem telefoniem, kad beidzas to lietošana? Tāpat kā jebkuram produktam, arī mobilajiem telefonam un tā detaļu ražošanai nepieciešami dabas resursi un enerģija. Tā ietekmē gan gaisu, gan zemi, gan ūdeni. Pazīstamākie neatjaunojamie dabas resursi, kas nepieciešami mobilo telefonu ražošanai? Nafta, zelts, alva un arī tādas eksotiskas izejvielas kā tantals, indijs, berilijs, niobijs. Litija baterijā tiek izmantoti aptuveni 20% no visa iegūtā kobalta. Patiesībā ir nepieciešamas apmēram 14 minerālvielas, ko izmanto mūsdienu elektronisko tehnoloģiju ražošanā. Un pieprasījums pēc to resursiem tuvāko 20 gadu laikā trīskāršosies. Līdz ar to cena par šiem resursiem tikai pieaugs.
Lietojot mobīlos telefonus, mēs pilnīgi noteikti negatīvi ietekmējam apkārtējo vidi. Bet mēs varam to apzināties un censties samazināt šo negatīvo ietekmi uz vidi. Kā? Izmantot savu mobīlo telefonu pēc iespējas ilgāk, nevis reklāmas ietekmēt un stilīguma pierādīšanas dēļ tos mainīt tā kā savas zeķes. Izvēlieties telefonu ar funkcijām, kuras jums patiešām ir nepieciešamas. Uzlādējiet akumulatoru pareizi, tādējādi palielinot tālruņa un akumulatora mūžu. Sekojiet ražotāju norādījumiem tā uzlādēšanai. Izvēlieties savu mobīlo telefonu pakalpojumu sniedzēju atbildīgi. Un meklējiet iespējas atkārtotai mobīlo telefonu lietošanai, izmantošanai un nodošanai pārstrādē. Piedāvājam tev ielūkoties papildus sagatavotajos video materiālos par globālo pilsonību, par mobīlo telefonu evolūciju un mobīlo telefonu pārstrādi attīstības valstīs. Papildus tev sagatavota aptauja par taviem mobīlā telefona lietošanas paradumiem. Lūdzam tev padalīties ar savu viedokli domu un ideju vietnē. Kas lika padomāt? Ko paņemsi līdzi turpmākajā dzīvē? Un kas no dzirdētā tev nebija svarīgs, bet kas patiešām iekrita sirsniņā? Aicinām izpildīt uzdevumus un atbildes iesūtiet uz norādīto e-pastu. Ja vēlies, lai pasaule mainītos, jāmainās tev pašam.